Kurzemē zemesargu apmācībām jauns modelis. Zemesardzē vēsturiski jau kopš tās pirmsākumiem jauno zemesargu 21 dienas pamatapmācību cikls bija sadalīts vismaz 7 nedēļu nogalēs tā, lai šīs militārās aktivitātes netraucētu darbam civilajā dzīvē. Zemesardzes 4. Kurzemes brigādes 1. Latvijā ar šā gada sākumu mainījusi šo pamatapmācību modeli. Tagad tās notiek 3 reizes pa 7 dienām. Šīs izmaiņas gan brigādes vadības, gan pašu jauno zemesargu ieskatā apmācības padara kvalitatīvāks. Tēmatu turpina Argots Pakalns no TV Kurzeme. Latvijas jaunie zemesargi parasti piektdienās ierodas poligonā, iekārtojas, noformē dokumentus un citas formalitātes, tad sestdien mācās un jau svētdien pēcpusdienā dodas atpakaļ uz mājām, jo pirmdien vairumam jābūt darbā. Kurzemes brigādes vadība šogad nolēma mainīt ierasto kārtību. Faktiski mēs kaut kā pusotru dienu tikai intensīvi veltījām apmācībā, un es sapratu to ar saviem instruktoriem virsniekiem, ka mēs laupam laiku kvalitātei. Mēs kvantitāti varam iegūt, bet kvalitātei mēs laupam. Un ņemot vērā notikumus pasaulē, mēs nedrīkstam grēkot uz kvalitāti. Un tāpēc tika pieņemts lēmums tātad koncentrēt šo te apmācību 3 reizes pa 7 dienām. Apmācību kvalitāte no jaunā formāta iegūst, taču rodas jautājums, vai zemesargiem tagad neradīsies domstarpības ar darba devējiem, kuri varētu arī nevēlēties 3 reizes pa nedēļai zaudēt darbiniekus. To vaicājām Liepājas 44. Kainieku bataljonu puišiem, kuri vakar 19. februārī tikko bija atgriezušies no pirmās pamatapmācību nedēļas. Manuprāt, formāts ir labs, izdomāts, jo tas laika posms, kas tiek pavadīts tā nedēļa, ir daudz, daudz efektīvāk. Es uzskatu, ka šis būs labs. No darba devēja puses pieļauju, ka noteikti būs sarežģījumi. Katrā darbvietā ir citādāk, bet man, paldies Dievam, nekāds sarežģījumi nebija. Visi bija ļoti pretīm nākoši un kā nekā šis ir brīvprātīgs pasākums. Tas, ka tagad pa nedēļā notiek šīs nomenes, atviegloja to visu, jo pirmkārt, to var iziet nomenes var ātrāk, tas ir viens. Otrkārt, lai gan sākotnēji darba devējam bija tādas, tādi jautājumi, kāpēc es ņēmu atvaļinājumu. Es paskatīju, kas ir šī militārā pamatā mācījuma, tad vairāk jautājumu nebija, jo viņi ļoti respektē šo visu. Un skolā tas pats viss pa lielam ir respektējoši pret šo visu un uztver to nopietni, tāpēc tas nekādas grūtības nesagādā vismaz manā gadījumā. Savu pirmo apmācību nedēļu poligonā pie Skrundas pavadīja aptuveni 80 zemesargu. Pirmajā blokā pamatapmācības dalībniekus iepazīstina ar likumiem un normatīvajiem aktiem, reglamentu, ierindas apmācību, ekipējuma sagatavošanu, pirmo palīdzību un ieroču apmācību. Otrajā blokā jaunie zemesargi apgūst topogrāfiju, orientēšanos sakaru apmācību, apiešanos ar ieročiem, bet trešajā lauka kaujas iemaņas. Argots Pakalns, Aigars Breķis, TV Kurzeme.